Un šobrīd, lai uzzinātu, kāda ir jaunākā informācija par šiem glābējiem, esam sazinājušies ar Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta pārstāvi Ingu Veteri. Labvakar, Inga. Labvakar. Kāda tad ir šī? Visapkārt ir tātad operatīvās mašīnas, ir liels spēki ugunsdzēsēji iesaistīti no visas Rīgas, 14 automašīnām, bet šajā ēkā ietver tikai glābēji, jo glābšanas darba laikā arī bija vēl viens nogrūms. Un tātad mediķiem tiek nesti ārā cietušie, cilvēki ir ierobežoti, jo diemžēl ļoti daudz izmanto šo traģisko gadījumu, lai nobildētu arī cietušos, tā kā cilvēki ir ierobežoti lielā attālumā, gan viņu drošības dēļ, gan arī, lai mēs pasargātu cietušos no sabiedrības acīm. Inga, vai ir šobrīd jau zināms, cik cilvēks ir izdevies izglābt? Šobrīd, bet pirms laiciņa bija informācija, ka ir 10 cilvēki nogādāti slimnīcā un 2 ir bojā gājuši.